Viens vakars puslīdz legāli jāpaguļ. Jā, izrādās, ka ir arī vietas, kur nu, tā kā pa veltu var gulēt. Jo bija dzirdējis, bet nebija redzējis, jo visu laiku jāķip pa veltu aizbrauc, tik un tā kaut kas jāmaksā. Un jā, un ir tāda pilsētiņa Lumsden. Pašā pilsētiņā nekas nav. Es tur pabiju, pabraukāju apkārt, pilnīgi nekā nav. Bet vecā dzelzceļa stacija un šeit, jā, reku, tur ir tā vecā dzelzceļa stacija, tur vēl vagoniņi, ir vilcieniņš. Un tur ir tā, ka var palikt jāpat arī tiem, kuriem, saucamie, nav self-container, kuriem tualeti un duši nav iekšā. Jā, pilnīgi legāli var palikt. Šeit ļoti smuka tualeti aizmugurē, kur tu paliki. Nu, karoči, tu aiz bērnu laukumu. Nu, nav jāčurā bērnu laukumā. Un jā, smuka, tīra, nepiedīrs nekas. Un izrādās cilvēki, jā, kulturāli, reku, paliek tumši. Kulturāli atpūšās, neviens neko nelauž, nedabulē. Es nezinu, kāpēc neļauj tik daudzās vietās tā kā nepalikt, nu, pa velti. Vienmēr mēģina kaut kādu piķi noslaukt. Nu, šis tāds baigais bonus, viņš jāsaka Lumsdenā, jā. Un tad tagad jāizguļās kārtīgi, nu, un rīt tad beidzot uz to galveno, uz lielajiem kalniem.